Re, viss ēters ir te! Labrīt, šis rīts Latvijā ir bijis augsts, zemākā gaisa temperatūra fiksēta Madonā, kur termometra stabiņš noslīdējis līdz pat -9,9 grādu atzīmei. Bet gaisa temperatūra šodien no rīta ir no +5 grādiem jūras piekrastē līdz pat -7 grādiem valsts austrumos. Un rīts ir mākoņains, tomēr nokrišņu vēl nav. Arī dienā tātad nokrišņu būs pavisam maz, vien pēcpusdienā valsts rietumos sagaidīsim nelielu lietu un diena būs apmākusies, bet pa laikam parādīsies arī kāds saules stars. Un šodien gaidāms arī brāzmaiņas vējš piekrastē vēja brāzmas sasniegs 20 metru sekundē, un brāzmaināks vējš gaidāms arī valsts rietumu un valsts centrālajā daļā. Bet diena būs silta, gaisa temperatūra +2, +7.